Līdz pērnā gada 16. martā tam bija sarkanie diplomātu numuri, un tas vadāja kādas lielas valsts vēstniecības darbiniekus. Kara sākumā tas mainīja īpašnieku un kļuva par palīdzības busiņu Ukrainai. Ar to biedrības TV aktīvists Aigars Lauss jau 17 reižu bijis karā ierautajās pilsētās un veidus uz Latviju bēgļu ģimenes. Viņš smējas, ka šis ir veids kā busiņš. Izpērk savu karmu. Jā, jau līdz šim tas piederēja Krievijas vēstniecībai. Plašāk Aikins. Pa Latvijas ceļiem, tālāk cauri Lietuvai un Polijai, Aigars stūrē savu pusiņu uz Ukrainu. Turp ceļā tajā vienmēr ir nepieciešamās mantas, atpakaļ ceļā sievietes un bērni. Taču busiņš ir unikāls citi iemesli dēļ. Pirms tam tas piederēja Krievijas vēstniecībai. Aigars to nopirka pēc sludinājuma, jo sākoties karam saprata, kaut kas jādara. Absolūti unikālais busiņš nāca brīdī, kad patiešām bija vajadzība palīdzība Ukrainai, vedot humāno palīdzību uz Ukrainu un vedot atpakaļ šos te, nu, cilvēkus, kuri ir cietuši. Un kam bija piešķirts bēgļu status, nu tad es arī pieņēmu lēmumu, kad visus savus iekrājumus ieguldīt busiņā. Bet es ieraudzīju, kad ir arī sarkanie numuri virsū. Nu, es domāju, nu labi, nu kāda starpība, nu busiņš ir busiņš, gan jau, ka būs labā kārtībā un viss. Nu un tad satikos ar pārdevēju, un jau brīdī, kad es braucu uz šo te vietu apskatīt busiņu, es sapratu, ka es braucu pie Krievijas vēstniecības. Biežais Krievijas vēstniecības auto, kurš tika iegādāts tieši 16. martā pagājušajā gadā. Busiņš no visām pusēm aplīmēts ar Ukrainas atbalstam domātiem saukļiem. Es esmu aprakstījis viņu kārtīgi, lai zinu, arī uz ielas man sveicina un saka slavu Ukrainai, ja es vismaz nolas no lūpām caur logu. Hloci iedot do vas na dopomogu, tad puiši brauc jums palīdzēt. Un šis te uzraksts ir, nu, neskaitāmas reizes bijis arī, kā teikt, tāda komunikācijas sākums ar tieši ar karavīriem un mierīgiem iedzīvotājiem, ja, kad viņi tieši redzējuši to pašu uzrakstu. Un nāk klāt un runājās ar mums un līdz pat sarunām, līdz asarām un tam līdzīgi. Ukrainas vēstnieks Latvijā Aleksandrs Miščenko Aigara busiņu ironiski dēvē par krievu autobusu un vienmēr apvaicājas, kā tam klājas. Jūs arī zināt par krievu autobusiņu? Jā, es baidījos, vai tur nav kāda viltība apakšā. Bet nē, nav gan. Tā katru reizi iedarbojās gaisa trauksme. Arī šajās dienās Aigars ar citiem biedrības tev čaļiem ir Ukrainā, un, protams, kopā ar viņiem ir arī busiņš. Aija Kīncolovs, Perševits, Latvijas televīzija.